Labdien! Šodien mēs turpināsim darbu pie datu bāzes un apskatīsim, kā veidot vaicājumus un ar ko vaicājumi atšķirās no filtrēšanas. Tādēļ es atveru atkal jau iepriekš veidoto datu bāzi un šoreiz pārslēgšos nevis uz sadaļu tables, bet gan uz otru sadaļu queries. Un šī te sadaļa sastāv no trijiem dažādiem iespējamajiem variantiem. Pirmais ir izveidot vaicājumu query dizaina skatā, jeb šo pašas programmas piedāvātajā. Otrs ir izmantojot vedni, un trešais ir izmantojot SQL valodu. Visa šī datu bāze ir balstīta uz SQL valodu, kas ir speciāla valoda, kura sastāv no šiem te vaicājumiem, jeb Structured Query Language, un tas nozīmē, ka pašas šīs te datu bāzu vadības sistēmas pamatā ir vaicājumi. Un ar šiem te vaicājumiem mēs varam atlasīt datus. Es izvēlēšos pirmo variantu un tādēļ veikšu dubult klikšķi. Un šajā brīdī man tiek jautāts, kādu tabulu es vēlos izmantot par pamatu savam vaicājumam. Es izvēlēšos pašu vienkāršāko, ja vienu no vienkāršākajiem tas ir tabulu pilsētas. Noklikšķinu Add, Close, aizvaru šo te lodziņu ciet. Šajā brīdī manā priekšā ir tabulas pilsētas, pieejamie, iespējamie lauki, tātad visi lauki zvaigznīte, ID lauks, kas ir primārās atslēgas lauks, un lauks pilsēta. Ja es vēlos kādu lauku šajā vaicājumā ieslēgt, tādā gadījumā es varu veikt vai nu dubult klikšķi uz šīta lauka, piemēram, uz zvaigznītes, vai arī dubult klikšķi uz kādu no šiem esošajiem laukiem. Šajā brīdī izvēlējos visvienkāršāko veicu, dubult klikšķi uz zvaigznītes, šajā brīdī aizpildījās field pilsētas.zvaigznīte, table pilsētas, visible šajā brīdī ir ķeksis. Es saglabāšu šo te vaicājumu un saglabāšu ar nosaukumu Q, strīpiņā apakšā, ar Q šajā gadījumā es saprotu šis te vaicājums, un konkrētā vaicājuma nosaukums, es domāju, tas varētu būt visas pilsētas. Es iesaku parasti veidot vaicājumus tā, lai mēs varētu pēc tam, kad būs šo te vaicājumu daudz, 10, 20, 30 vai cik nu kurā datu bāzē tas ir, lai pēc tam šos te vaicājumus varētu izpildīt ātri, jau nolasot šo te nosaukumu saprast, par ko šis vaicājums ir. Tieši tādēļ es centīšos pierakstīt šādā veidā Q priekšā, kas nozīmē, ka tas ir vaicājums query, un tālāk būs tā neliels paskaidrojums. Noklikšķinu OK, aizveru šo vaicājumu ciet. Sadaļā queries šajā gadījumā ir parādījies jauns šis te vaicājums, Q visas pilsētas, un ja es veicu uz tā dubult klikšķi, tad tiek nodemonstrēt šī te vaicājuma rezultāts. Šajā gadījumā var izskatīties, ka vaicājumam nav nekāda nozīme, jo tas tiešām demonstrē tikai un vienīgi visu to pašu, ko demonstrē tabula pilsēta. Ja es šajā gadījumā atvērtu tabulu pilsētas, tad šis rezultāts un vaicājuma rezultāts būtu identiski. Līdz ar to var rasties maldīgs priekšstats, ka vaicājumam nav nekāda īpaša nozīme. Es izsaukšu šo te vaicājumu rediģēšanas režīmā, tādēļ es uzklikšinu pels labo taustiņu un izvēlos Edit un vēlreiz atveru šo pašu vaicājumu. Šoreiz es field pilsētas zvaigznīti vietā izvēlēšos ID un blakus ieklikšināšu un izvēlēšos pilsētas
punkts pilsēta. Šis saraksts arī ir veidots uz SQL bāzes, un tas tiek, to var saprast tādā veidā, ka pirmais ir tabulas nosaukums, punkts, un tad seko stabiņa nosaukums. Tātad no tabulas pilsētas paņemt zvaigznīti nozīmē visus laukus. No tabulas pilsētas paņemt identifikācijas stabiņu. No tabulas pilsētas ņemt tieši pilsētas šo te stabiņu nosaukumu. Savukārt, sadaļā pilsētas tiek demonstrēta tabula, no kuras šī informācija tiek ņemta. Visible nozīmē demonstrēt vai arī šo lauku nedemonstrēt. Šajā gadījumā abi divi ir atzīmēti, bet ja es kādu izņemšu no šīte sarakstu, piemēram, ID lauku, es izņemšu šo visible ķeksīti un saglabāšu. Un apskatīšos, kāds tad galu galā ir šis te režīms. Uzklikšķinot augšējā lodziņā blākus lineālam, es redzu uzreiz rezultātu. Šajā gadījumā rezultāts ir sekojošs. Tiek demonstrēts tikai nu vienīgi pilsētu stabiņš, bet netiek demonstrēts identifikācijas lauks. Attiecīgi, ja es šeit ķeksi atķeksēju un veicu šo te arī pārbaudi, tādā gadījumā identifikācijas lauciņš tiek demonstrēts. Tas nozīmē, ka ar šī te ķekša palīdzību mēs varam kādu lauku paslēpt, bet viņš joprojām ir aktīvs. Es saglabāšu šo esošo jau vaicājumu un izveidošu tagad jaunu vaicājumu, un jaunais vaicājums būs sekojošs. Sakārtot pilsētas pēc identifikācijas lauka pretēji alfabēta secībai, tātad descending, sadaļā sort descending. Tas nozīmē, ka Ventspils būs pirmā, tad sekos Rīga, Jelgava, Daugavpils, Jūrmala, Rēzekne, Liepāja, bet vienlaicīgi šo identifikācijas lauciņu nerādīt. Un saglabāšas šo te nosaukumu, šo vaicājumu file save as, ar nosaukumu Q visas pilsētas descending. Ok. Aizveru šo vaicājumu ciet, un šajā brīdī manā priekšā jau ir divi vaicājumi, Q visas pilsētas un Q visas pilsētas des, kur attiecīgi, ja es uz šī te otrā vaicājuma veicu dubultu klikšķi, tiek demonstrēts pilsētas pretēji alfabēta secībai identifikācijas laukam. Kā jau es minēju, Ventspils bija pēdējā, tagad viņa ir pirmā, otrā bija pirmspēdējā Rīga, un tā tālāk uz priekšu. Tad šeit, šajā brīdī, jau ir diezgan būtiska nianse, ka mums nebūtu nav visi lauki jādemonstrē, bet tas nenozīmē, ka mēs šo te lauku informāciju nevaram iekļaut mums vajadzīgajā vaicājumā. Līdzīgā veidā var izveidot arī tādu vaicājumu, kurš gluži vienkārši demonstrē tikai kādus atsevišķus stabiņus no konkrētās tabulas. Tā piemēram, iepriekš aplūkotajā tabulā, tabulas sadaļā un tabulā skolas ir vairāki šie te lauki, ID, skolas adrese, ID pilsēta. Ir iespēja, ka ar vaicājumu palīdzību tiek demonstrēta tikai daļa no šīs te tabulas, jeb daļa šīs te informācijas. Izveidošu jaunu vaicājumu un par pamatu ņemšu tabulu skolas, tādēļ es veicu dubultu klikšķi uz šīs te skolas, tas ir tas pats, kas veikt klikšķi uz add, un aizvēršu šo te dialogu logu ciet. Izvēlēšos, ka es vēlos redzēt sadaļu šo te tabulas skolas stabiņu un tabulas skolas adreses stabiņu. Un saglabāšu šo vaicājumu atkal ar nosaukumu Q stripiņa apakšā un pagaidām ierakstīšu nosaukumu skolas adreses. Ok.
Šajā gadījumā rezultāts ir redzams šeit augšējā sadaļā, tiek demonstrēts visas skolas un skolu adreses. Lai arī šīs te skolas bija sakārtotas alfabēta secībā, tomēr šī te alfabēta secība bija pēc stabiņa identifikācija. Līdz ar to es arī šeit varētu veikt kārtošanu pēc skolām, un tādā gadījumā šis saraksts izskatītos krietni viens savādāks. Es saglabāšu šo te vaicājumu un atvēršu atsevišķā logā. Lūk, ir redzamas visas skolas un šo te skolu adreses. Turklāt skolas ir sakārtotas alfabēta secībā pēc to nosaukumiem, kā redzams Daugavpils skolas, pirmās Jūrmalas, Jelgavas Jūrmalas, Rēzeknes, Rīgas, Ventspils. Ja kādā no šīm te ierakstiem tabulā tiktu kaut kas mainīts, tad, protams, arī vaicājumā šīs te izmaiņas būtu redzamas. Nu, piemēram, mainīšu šo te Rīgas pirmās vidusskolas adresi uz citu. Šeit ir redzams, ka Rīgas pirmajai vidusskolai adresi Brīvības iela 1. Es pārslēdzos uz tabulu, atrodu šo tabulu, kur glabājas informācija, kur ir veikts konkrētais ieraksts, tātad atveru šo tabulu skolas, atveru no tabulas skolas tieši man nepieciešamo skolu, tātad Rīgas pirmā vidusskola, un nomainīšu šajā ierakstā informāciju skolas adresu uz Brīvības ielu 11. Saglabāšu, aizvēršu šo tabulu un veikšu saglabāšanu, pārslēgšos uz vaicājumu vēlreiz un vēlreiz izsaukšu šo te vaicājumu Q skolas adresu. Šajā brīdī redzams, ka Rīgas pirmā vidusskola atrodas jau Brīvības ielā 11. Tas nozīmē, ka query ir demonstrācija, fotogrāfija, tā brīžu fotogrāfija, informācija, kas atrodas tabulā. Citiem vārdiem sakot, tas, ko mēs redzam šajā vaicājumā, ir atbild uz to jautājumu, kuru mēs esam iepriekš uzdevuši. Un pat, ja mēs šos datus mainam, tad, protams, mainīsies arī šī te atbilde, jo katreiz šis jautājums tiek pajautāts no sākuma. Un šo visu vaicājumu atkal mēs varam kārtot alfabēta secībā, pretējā alfabēta secībā vai veikt kādu veidu filtrāciju. Es šajā gadījumā aiztaisīšu šo vaicājumu ciet, pārslēgšos uz tabulu, skolas un izmainīšu atpakaļ šo Rīgas pirmās vidusskolas adresi uz Brīvības ielu 1, jo man tas nav nepieciešams. Tātad aizveru šo vaicājumu ciet. Pārslēdzos vēlreiz uz vaicājumiem un veidošu jaunu vaicājumu. Tātad veicu dubultu klikšķi un šoreiz par pamatu ņemšu tabulu skolēni. Kā jau iepriekš apskatījām, tabulā skolēni ir daudz vairāk šie te šīs lauku vērtības, un es nevēlos viņus visus demonstrēt, es vēlētos redzēt vārdu, uzvārdu un kontroldarbu rezultātus, atsevišķos katru atsevišķā stabiņā. Turklāt uzvārdus es arī vēlētos sakārtot alfabēta secībā. Saglabāšu vaicājumu ar nosaukumu skolēnu rezultāti. Ok. Rezultāts ir sekojošs, tiek demonstrēts vārds uzvārds alfabēta secībā un kontroldarbu rezultāti. Tikai un vienīgi šo te kontroldarbu rezultāti. Tad, es gluži vienkārši esmu atslēdzis šajā gadījumā pārējos stabiņus. To pašu, protams, es varēju veikt arī ar
šī te ķekša palīdzību sadaļāja visible. Ja tā tiktu atslēgta, tad, protams, šis te lauks nebūtu redzams. Tad es varēju ieslēgt pilnīgi visus šos te laukus un nevajadzīgiem laukiem redzamību atslēgt. Bet es neuzskatīju par nepieciešamību to darīt, jo tas, manuprāt, tikai vienīgi apgrūtinātu manu šo te darbību konkrēto, jo, ja es šos te laukus neizmantoju savā vaicājumā, tad nav vērts tos arī gluži vienkārši ieslēgt. Tāpat kā es veicu kārtošanu alfabēta secībā pēc uzvārda, es varu veikt arī pēc vārda, vai arī jebkādu citu šos te parametrus katram no šiem konkrētajiem laukiem, tātad konkrētajiem pirmajam kontroldarbam, otrajam, trešajam, ceturtajam, piektajam, jebkuram no tiem es varu veikt kārtošanu arī alfabēta secībā vai pretēji alfabēta secībai. Nākamajās nodarbībās mēs apskatīsim mazliet jau sarežģītāku vaicājumu veidošanu, kā arī kāds tas rezultāts varētu būt, ja mēs izmantosim vaicājumā nevis tikai informāciju no vienas tabulas, bet gan jau no vairākām tabulām vienkopus. Saglabās šīs te veiktās izmaiņas, aizvēršu vaicājumu un ar to šoreiz arī veikšu. Paldies!